Ukrainai ir svarīgs Latvijas atbalsts gan sniedzot materiālo palīdzību, gan virzībā uz Eiropas Savienību un NATO. Tā viesojoties Latvijā šodien uzsvēra Ukrainas parlamenta priekšsēdētāja vietniece Olena Kondratjuka. Plašāk par vicespīkeres vizīti Madara Līcīte. Ukrainas parlamenta jeb augstākās radus priekšsēdētāja vietniece Olena Kondratjuka vizīti Latvijā sāk ar tikšanos ar parlamenta priekšsēdētāju Edvardu Smiltēnu. Kondratjuka pauš pateicību par Latvijas sniegto palīdzību un kopīgo nostāju par atbildības prasīšanu no Krievijas par zvērībām Ukrainas teritorijā. Mums visiem ir jāsaprot, ka Putina un Krievijas federācijas agresiju mēs apstādināsim tur, kur mēs varam to apstādināt. Un pie tam mēs to apstādināsim visi kopā. Tas ir taisnīguma jautājums, tas ir pasaules drošības jautājums un pasaules nākotnes jautājums. Ukrainā ir svarīga Latvijas balss starptautiskā arēnā. Uzsvēra Ukrainas politiķi un atgādināja, ka tuvojoties Viļņas samitam, sagaida skaidru vīziju, kad Ukraina tiks uzņemta Eiropas Savienībā. Saimes priekšsēdētājs uzsvēra, ka Latvija palīdzības sniegs līdz Ukrainas uzvarai un teritorijas atgūšanai līdz valsts robežām, kādas tās bija 1991. Gadā. Šobrīd gatavojās otrais uzbrukuma Vilnis. Ukrainai palīdzība vairāk vajadzīga nekā jebkad, iespējams sliktākais vēl tikai priekšā. Absolūti lielākā daļa Latvijas iedzīvotāji ikdienā palīdz Ukrainai. Tātad ne tikai svarīga militārā palīdzība, bet tieši tas, ka Latvijas sabiedrība ir mobilizējusies atbalstā un nenogurstoši atbalsta Ukrainu. Februārs Ukrainā ir smags mēnesis, jo jau pagājis gads, kopš Krievija uzsāka karu. Gods, brīvība un neatkarība ir svarīgi vārdu Ukrainas tautai, uzsver Kondratjuka. Viņa arī pauda prieku, ka šīs dienas Latvijā ir veltītas Ukrainas atbalstam. Tas dodot cerību un iedvesmu, ka Ukraina nav viena. Madara Līcīte, Ainis Kupčs, Latvijas televīzija.